Čau! Mani sauc Ģirds Gailītis. Vēlos pastāstīt nedaudz par savu hobiju un aizraušanos, par offroadu un vispār par tehniku kopumā. Tas viss aizsākās ar to, ka jau no agras bērnības varētu teikt, ka esmu izaudzis atslēgu tuvumā. Vienmēr ir interesējis, kas notiek darbnīcās, tēva darbnīcā, kā arī citās darbnīcās, kur gadījies ir paviesoties. Tādā veidā iepatikās dzelzīši. Vienmēr paticis ir kaut ko būvēt, konstruēt, uzlabot, varbūt arī reizēm salauzt. No 2013. gada esmu aizrāvies ar offroadu. Ļoti patika drifts, taču mūsu vietā, kur mēs dzīvojam, ar driftu īpaši nekur nevar tālu tikt. Nevar aizdriftēt. Tad pievērsos offroadam. Bija iespēja pabraukt ar vienu citu sportistu automašīnu vienu sezonu. Tad es pēc tās sezonas sapratu, ka tā automašīna nav diezko konkurētspējīga. Un bija idejas, kā varētu uzbūvēt savu personīgo mašīnu. Tas notika 14. gada ziemā. Un jau nākošā gada pavasarī jau mums bija pašiem sava daudz konkurētspējīgāks auto, ar ko es esmu piedalījies kādās aptuveni 40 sacensībās pa visu Baltiju. Esam izcīnījuši, ja nemaldos, 38 godalgas. Ir bijuši čempionu tituli Latvijā neskaitām, ir bijis arī Igaunijā čempionu tituls. Atsevišķās sacensībās esam uzvarējuši arī Lietuvā. Tad gāja laiks, tomēr daudz pieredzes tika ievākts. Tad es sapratu, ka var uzbūvēt labāku auto. Un tad šis ir jaunais auto, kas tika uzbūvēts, balstoties uz pieredzi, kas tika iegūta, braucot ar savu veco automašīnu. Auto būvniecība paprasīja nevis aptuveni, bet precīzi, varētu teikt, ka gadu. Gads darba, 8 stundas dienā, lai radītu šādu mašīnu. Jā, šai mašīnai tilti ir lietoti no mašīnas Mercedes Unimog, mazie Unimogi, tā saucamie mazie tautā. Viņi ir atviegloti, atsevišķās vietās ir pastiprināti, uztaisīti, lai viņi būtu daudz labāk pielietojami tieši offroadam. Ir individuālas bremzes uzbūvētas, savi bremžu diski. No trumuļiem oriģinālajiem esam atteikušies jau sen. Tāpēc arī rumbas, ratu rumbas ir savādākas, ar mazākām skrūvēm, vieglākas. Piekare ir ar 4 stieņiem. Piekares veidi tika izmēģināti iepriekš daudz un dažādi. Manā skatījumā šī ir viena no optimālākajām piekarēm offroadā, kas tiek lietota. Gana labi sevi parāda kā purvā, tā triālā, tā arī salīdzinoši ātri brauco. Amortizācija varu teikt, ka amortizācija ir amortizatori ar 2 atsperēm, katrai atsperē ir sava cietība. Vinča šeit ir lietota no BTR alumīna korpusā, ir hibrīda vinča. Mēs esam pirmie, kas izmēģināja hibrīda vinču tiešām, un tā ir lieta, ko pirms tam offroadā es uzskatu, ka neviens nebija lietojis un pēc tam no mums kopēja. Tas ļoti liels pagodinājums bija, kad mēs uztaisījām šādu sistēmu un kad tu nākošajās sacensībās ieraugi, kad citi dalībnieki šādu sistēmu atkārto. Tas uzreiz tāds liels pagodinājums mums bija. Šī mašīna šajās mazajās darbnīcas telpās principā visa tika uzbūvēta. Viss tika veikts taisni šajās 2 mazajās telpiņās. Virpošana, melnā metāla metināšana, alumīna metināšana, trubu locīšana, krāsošana. Visi nepieciešamie darbi, kas bija nepieciešami šīs automašīnas uzbūvei, principā tika veikti šajās telpās. Viss tika izdarīts ar maniem spēkiem.
pastāstītu par veco automašīnu. Šī ir pirmā nopietnā sacensību mašīna, kas ir uzbūvēta, ko mēs uzbūvējam vispār rekordi īsā laikā. Mēs viņu uzbūvējām rupjārēķinot 5 mēnešus. Protams, no tā brīža, no tiem 5 mēnešiem, ko mēs uzbūvējam līdz brīdim, kāda viņa tagad, viņa ir pamainījusies reizes 3. Ir īpaši piekarē, dzinējos, ātrumkārbā, tur viss ir mainījies vairākas reizes, kamēr ir atrasts uz to brīdi, manuprāt, optimālākais variants. Protams, uzbūvējot veco mašīnu, es sapratu, ko es esmu izdarījis pareizi vai nepareizi, un balstoties uz tās pieredzes tika būvēta šī mašīna. Varam jau paskatīties, ka šī mašīna ir tikko svaiga, un tā, kas man aiz muguras, tā ir jau ar kaujas rētām rūdīta. Tā tika iegādāts GAZ-76, un sākumā, principā, no GAZ-76 agregātiem galvenokārt viņš tika uzbūvēts kā dzinējs, ātrumkārba, sadales kārba, tā tilti, viss tika lietots no GAZ-76. Sacensībās arī braucot, dažādi atgadījumi ir bijuši ļoti daudz un dziļi ūdeņi. Ir bijis tā, kad jāsēž līdz viduklim ūdenī, ir bijis tā, kad ir mašīnas līpi bijusi un tad jāsēž līdz ūdenim, līdz kaklam ūdenī jāsēž. Mēs ar līdzbraucēju tā runājām, kad būs pirmais kūlens. Tad mēs tā norunājām, es tā saku, viņš noteikti būs, tikai kad, tas vēl nav zināms. Un nākošajās sacensībās, braucot stāvā kalnā augšā, mēs uzmetām 2 kūleņus uz jumta palikām. Un tā mēs turpinājām sacensību, un neskatoties uz visiem tiem trakajiem kūleņiem, tā oro sacensība tika novinnēta, tika uzvarta. Tātad jauno mašīnu mēs uzbūvējam no kardināli citiem agregātiem. Dzinējs tika ņemts no BMW, tilti no Mercedes Unimoga. Ātrumkārba ir Nissan Patrol, taču ļoti stingri pārbūvēta savām vajadzībām. Rāmis ir ievērojami vieglāks, piekare ir vieglāka un izturīgāka vienlaicīgi. Ir vienkāršāka vinča iztaisīta, mazāk ruļļu ir. Viss ir uztaisīts, lai būtu mašīna nosacīti komfortabla, cik nu vien sporta automašīna var būt komfortabla. Pārredzamība ir daudz labāka, sēdpozīcija ir daudz labāka, pedāļu novietojums ir daudz labāks. Tā man liekas uz šo brīdi. Protams, paies laiks un man liksies, ka arī šī konstrukcija varētu būt vēl labāka. Tāpat arī pa vadāmību ir padomāts, ir daudz savādāka stūres sistēma pielietota. Tai pašai amortizācijai stabilizatoras tienis ir nedaudz savādāks uztaisīts. Jūra, kas daudz kas ir savādāks.
It's all about humanity. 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 Es esmu... Nē, es jau visu slēdzu ārā. Nekas tur nebūs.